Ne mēs, ne neviens nav ne apmierināts ar to, ka mēs zaudējām. Skaidrs, ka cerēja, ka varētu uzvarēt. Un, bet tas ir, tomēr labāk būtu mēs spēlējuši 13. Spēli. Pēc kārtas katru otru dienu nekā būtu šī pauze un daudz runā par šo neritmisko kalendāru un tieši dēļ šīs eirotūras, kuras it kā saka, ir vajadzīgas. Mēs sūtiet jaunos, lai jaunie tur mācās. Nu, redzam, pirmie slidoja tādāt atgriezīsimies pie notikumiem laukumā. Pirmie bija vārdsargi, tagad aizsargs slidoja. Cik saprotu, aizsargiem jāslidoja ar atmugrinis. Un Karņējevs ir aizsargs. Nu, un redzam, ar iestumšanu notieks, arī Saimons atmugrinis slidoja. Tas, man liekas, ar 37. Numuru tomēr, pat Hrācks. Pat Hrācks, nu, jā, tur mums Dalmens ir un pat Hrācks, jā, tad Minskas. Frizūras līdzīgas, jā, nu, tagad uzmacēja Lauris Dārziņš, Patriks Toresens un Dārziņš ir pagaidām priekšā. Redzēsim līdz maiņai, kā notiks šie maiņi, kā esam ar zilēm līnijām, redz iestumu un Aleksejs Marozovs un Leo Komarovs. Viņi ir pirmspēdējie laikam, jā. Jā, redzam, ieskrienās Maksims Afinagēnovs. Nu, kā tu maiņi? Maiņām jābūt starp līnijām bija rakstīts, starp zilajām līnijām. Bet, nu, arī, diezgan pārāk ir maiņa bija. Mēs jau esam redzējuši, ka tomēr šajos konkursos vairākas reizes ir tiek pievērts arī nedaudz acis, bet nu, ļoti cīnā cīņā, bet tomēr Jašin komanda uzvar šajā konkursā.